Lielvārdes novada svētki 2016 tika svinēti 3 nedēļu garumā, sākot no 16. jūlija Jumpravā, 23. jūlijā Lēdmanē un no 29. līdz 31. jūlijam Lielvārdē. Novada svētku tradīciju caurvija zīmju ceļš, tas ir senās stiprās Latviju zīmes, kas nodrošina labklājību un svētību. Šogad novada svētku zīme ir Māras krustu krusts. Svētki mūsu novadam ir ļoti nozīmīgi, jo uz svētkiem sabrauc ģimenes, sabrauc visi radi un no tālākiem un tuvākiem novadiem, jo viņi zina, ka šajā laikā šeit notiks viskrāšņākie, vispiepildītākie pasākumi, kurus varēs apmeklēt un zinās, ka šeit satiks savus mīļotos cilvēkus. 23. jūlijā Lielvārdes novada svētki Lēdmanē iesākās ar svētku dievkalpojumu, kam sekoja plaša svētku programma, kas sevī iekļāva sportiskās aktivitātes un īpašu notikumu 3 km garās baskāju takas cerību atklāšanu. Pasākuma programma bija bagātīga, padomājot par katru svētku dalībnieku, gan lielu, gan mazu. Svētkus radam iedzīvotājiem, un ja iedzīvotāji paši iesaistās un vēlas nākt palīgā, tas ir ļoti liels gandarījums. Lielvārdes 815. dzimšanas dienas svinības aizsākās 29. jūlijā un ilga 3 dienas. Svētkus jau šādā griezumā mēs svinam jau 3. gadu, kad svētku svinēšana sākās pagastos, un šodien ir kulminācija Lielvārdē, 3 dienu svētku noslēguma svinības, kur notiek katru gadu, un ar katru gadu jāsaka, ka šīs svinības ir arvien plašākas. Patīkama emociju virpulī tika skauts ik viens novadiedzīvotājs un viesis. Svētku programma sākās ar ļoti nozīmīgu faktu novadam – novada logo un moto prezentāciju. Logo ir veidots no ziediem, un šajā krusta krustā ir iestrādātas arī 3 zīmītes, kas simbolizē 3 administratīvās teritorijas. Tā ir Lēdmane, Jumprava un Lielvārde. Logo māksliniece ir Inese Ciprusa, moto māksliniece ir Daina Asarīte un vizualizēja ļoti skaisti šo logo un moto mūsu māksliniece Indre Jaundaldere. Jāatzīst gan, ka logo izstrādes darbs nebija ne ātrs, ne viegls, taču piekritīsiet, ka rezultāts lieliski raksturo Lielvārdi un lielvārdiešus. Mūsu novada logo ir iestrādāts Māras krusts, krustu krusts, kas ir arī Lielvārdes novada ģerbonī, spēka zīme, aizsardzības zīme, zīme, kas ir arī Lielvārdes jostā. Un mūsu moto ir spēks viedumā. Lielvārdes novada svētku programma nu dien bija plaša. Pat spītējot lietumu Lielvārdes pilsētu, krāšņāku darīja tradicionālais Lielvārdes novada svētku gājiens, kuru vairāki simti lielvārdiešu devās ceļā, sūtot sveicienus skatītājiem. Svētkos kupls skatītāju pulks baudīja krāšņos koncertus un uzvedumus. Pilnīgi katru gadu mēs uzstājamies. Jā, protams, tāda pasilāta sajūta. Jā. Kad tu dejo savā pilsētā. Šajās skaistajās svētku dienās pilsētā norisinājās gan radošās darbnīcas ģimenēm, sportiskas sacensības un pat zelta mopēds 4. posms. Lielvārde tika ieskandināta ar bērnu balsīm un amatnieku tirgus čalām. Lielvārde ir viena no mūsu vismīļākām, vistuvākām, jo mēs esam tieši šeit blakus. Šī sajūta, šī pozitīvā enerģija, ko mēs saņemam no tā, ko mēs darām, redzot, ka mēs varam bērnus iepriecāt, un viņi iepriecina mūs, un ir vēl lielāks prieks darboties un strādāt tālāk. Lielvārdes 815. dzimšanas dienā kultūras namā Lielvārde jau 10. gadu tika godināti gada novadnieki. Šo gadu laikā apbalvojums par nesautīgu ieguldījumu Lielvārdēm un tās novada attīstībā jau ir saņēmuši 86 cilvēki, kura darbs atzinīgi vērtējums izglītībā, kultūras, sporta, tautsaimniecības, veselības aprūpes, sociālajā jomā, turismā, kā arī citvieta. Šogad apbalvojumu saņēma Skaidrīte Tilaka par apzinīgu un brīvprātīgu režisoras darbu un Lielvārdes novada vārda popularizēšanu. Jānis Zeļģis par augstiem sasniegumiem Latvijas jaunatnes vasaras olimpiādē un Lielvārdes novada vārda popularizēšanā, un Jānis Grižbovskis par augstiem sasniegumiem Latvijas jaunatnes vasaras olimpiādē un Lielvārdes novada vārda popularizēšanā. Es visiem Lielvārdes novada iedzīvotājiem gribētu novēlēt arī ikdienā, lai viņi visi būtu tik draudzīgi, tik saliedēti, tik forši un atbalstītu viens otru, kā mēs
to darījām šajos svētkos. Paldies viņiem, lai viņiem visiem veicās. Ļoti trāpīgi bija pasākuma noslēguma izskanējušie vārdi. Mēs varam būt pateicīgi Dievam par šo skaisto vietu Likteņupes krastā. Mums pašiem jābūt saimniekiem savā zemē un vairojot labo, lai varam teikt, mēs mīlam tevi, Lielvārde.